Kad brīnišķīga kamene. Tas lielisks eksemplārs. Bambus terestikus, jā. Pagaidi, tu... Nu, ko tu? Es taču neesmu puķi, nu, ko? Nu, lido tālāk. Vai jā. Jā, necik brīnišķīgi gan ir pavasarī, brīvā dabā. Tāds svaigums. Jā, un arī lepidosteres pamodušies. Tauriņi, visādi. O! Un tās tur ir tā kā tāda puķe. Tik brīnišķīgs, jā. Tikai aizlaidās. Nu, te... Un kas tas tāds? Vai no tālumi izskatās tā kā taurenis? Bet tāda pavisam neredzēta suga. Droši vien viņu vēl neviens nav atklājis. O, un kas viņam kājās? Apavi! Ne, nu tā ir tiešām ļoti reta suga. Tas ir jāpieraksta, tūlīt jāpieraksta. Lai zinātnei neiet uz zudumā, tāds ieguvums. Tā. Tagad. Sevišķas pazīmes. Prāva taureņa lielumā. Tā. Rozīgi zaļgans. Četras ekstremitātes, divas priekšējās un divas pakaļējās, jā, tā. Bet varbūt tā ir kaut kāda sienāžu suga, ko? Vai, kad tik viņš neaizmūk? Tūlīt. Paskatīsimies. Nē, nu brīnišķīgs. Tā visam neredzēts tāds. Pagaidi. Kā būtu, ja es viņu paņemtu rokā? Ko? Vai? Kāpēc tu man aizstiec? Tu esi kaut ko sajaucis. Viņš arī runā. Cik tāda brīnišķīga, saprātīga, maza būtnīte. Homo sapieniņš. Kāds pieniņš? Es neesmu nekāds pieniņš. Es esmu miedziņš. Es vienkārši biju nogunis un nolēmu te atpūsties uz puķītes un saulītes. Ieejāts, es aizmigu. Un vispār, kāpēc tu apsaukājies, ko? Tā nav glīti. Es apsaukājos.
Nē, tā ir mana monumentālākā kļūda. Noturiet miedziņu par kukaini. Tu man nemaz nepazīsti? Vai tad tu neatceries, kad tu biji pavisam, pavisam maziņš? Es nācu pie tevis un esi tev jaukas sapnīšas. Un tu gulēji gultiņā savu rotaļu rūķīti. Jā? Mhm. Bet tas bija tik sen. Miedziņš nāk. Bet redzi, tagad jau es esmu izaudzis liels. Nu jā. Un esmu kļuvis par dabas pētnieku. Dabas pētnieku? Un ko tad dara dabas pētnieki? No dabas pētnieki pētī visu dabu, kas ir apkārt, kas ir ap mums visiem. Dzīvo dabu. Un man sevišķi interesē visi tie sīkie kukainīši, vabolītes, tauriņi, skudriņas. Redzi, pat tiem es interesējos un rakstu te veselu sacerējumu, vai ne? Es vēroju un no viņiem mācos. Un tu zini, kas ir viss tas interesantākais? Nu, kas tad ir pats interesantākais? Redzi, ka dabā nekas nav liekas. Viss ir nepieciešams. Tāpēc neko dabā nedrīkst iznīcināt. Visam ir jāpaliek tā, kā viņš ir. Jā. Jā. Un tu zini, visas šīs sīkās mazās būtnītes dara darbā tādas lietas, ko bieži vien nespēj cilvēks. Tu saproti, es šodien visu priekšpusdienu vēroju kādu skudru pūzni. Tas gan interesanti. Formica ruffa. Tas ir sarkanās skudras. Redzi, un tas, ko tu saki, es apsaukājos, tie ir kukaiņu nosaukumi latiņu valodā, lai zinātnieki varētu savā starpā saprasties, vai ne? Tu saproti, lai viņiem nebūtu jātulko no vienas valodas otrā, tā viņi runā tikai latīniski. Tev skaidrs? Dižmeša vidū aiz līkā bērza bija skudru māja. Tai skudru mājā bija skudriņa Tipa. Un Tipa pirmo reizi izgāja ārā. Gaismu Tipa bija redzējusi. Klusumu Tipa bija dzirdējusi, bet debesīs spīdēja spožu poga. To Tipa redzēja pirmo reizi. Kas tā par pogu? Prasīja Tipa darba skudrai. Ko tu putekli maisies pa kājām, adūca skudra? Noskuma Tipa, bēdājās Tipa. Viņa tik sīka, viņa tik maza, puteklis brūns lielajā mežā. Kas viņu uzklausīs, kas viņai pateiks, kas tā par pogu debesu jumā? Tu muļķīte, sīkā skudra, sacīja vabole. Kāpēc rāpies briedim uz pleca, viņš tevi samīdīs būtu? Nevar man tik viegli samīdīt. Labāk pasaki, kas tā par pogu tur augstu pār galvu. Tā nav poga, atteica vabole. Vai tad poga tik spoži var spīdēt? Gaismas vidū tur uguns mežs. Uguns meža vidū tur uguns cinis.
uguns ciņa vidū, tur uguns vabole. Pasaulē gaismu dod uguns vabole. Pasauli sasilda uguns vabole. Vaboles vārdiem tipa ticēja, neticēja. Klau meža ausgodājumā, pasakiet lūdzu, kas tas par spožumu debesjumā? Kas manī ierāpjas, kas manī sīts, meža aus uztraucās ļoti. Tā esmu es, skudriņa tipa. Es tikai gribēju zināt, kas tas par spožumu debesjumā. Vai tā patiešām ir uguns vabole? Kas tie par niekiem? Kļuvusi mierīga, cienīgi atteica meža aus. Tur nav nekādas uguns vaboles. Spožuma vidū tur uguns dārs. Uguns dārza vidū tur uguns kāpost galva. Uguns kāpost galvu ēd tur uguns zaķis. Kamēr uguns kāpost galvu uguns zaķis ēdīs, tikmēr pasaulē gaisma un siltums būs. Tipa zaķa vārdiem ticēja, neticēja. Kur tu pazudi? Prasīja pati lielākā skudra. Es nekur nepazudu. Tipa tai atteica. Gribēja noskaidrot, kas tā par pogu, kas tas par spožumu debesjumā. Ak, tu brūnais muļķi putekli, spožums tai augstajā debesjumā, tā jau ir uguns skudru māja. Kad uguns skudras lien mājā gulēt, tad ir nakts. Kad tās iztek pa debesu takām, tad ir diena. Tipa lielās skudras vārdiem ticēja, neticēja.